Re! Viss ēters ir te! Rietumu pasaule ir vienojusies sniegt būtisku finansiālu atbalstu Afganistānai. Vēl Eiropas Savienības līderi tikušies augsts līmeņa sarunās ar Ukrainu, vēlreiz apliecinot atbalstu laikā, kad joprojām spēkā ir draudi no Krievijas. Tikmēr Latvijā šonadēļ redzēsim abas augstākās Igaunijas amatpersonas, bet piektdien un sestdien Rīgā notiks ikgadējā Rīgas konference. Lai par to visu uzzinātu vairāk, plašāk izveicināsim ziņdienas atbildīgo redaktoru ārlietās un raidījumu pasaules panorāmu vadītāju Inu Strazdiņu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Nu, ko sāksim ar vienu no šī brīža aktuālajām ziņām. Eiropas Savienība apsolīs apaļu miljardu eiro lielu atbalstu Afganistānai, lai palīdzētu, protams, ārkārtīgi grūta situācija. Tur ir risks, ka cilvēki vienkārši var badenāvē nomirt, valsts iestādes nedarbojas un banku sistēma īsti nedarbojas. Tā pašā laikā Eiropa paziņo, ka neatzīs Talibanu varu. Reakcijas uz to ir dažādas. No vienas puses tiek teikts, jā, mums ir jāpalīdz, jo pretējā gadījumā vienkārši Eiropa var pārņemt milzīgas bēgļu traumas. No otras puses ir arī attieksme par to, ka klausieties, Amerikas Savienotās valstis bija tās, kas aizgāja no turienes, kas visu šo situāciju ir provocējušas, un mums tagad Eiropā ir jāmaksā. Jā, pat tiešām tā ir ļoti tāda smaga situācija. Pareizi, Linda, tu saki, ka ir tiešām tā, ka Eiropas Savienība saprot, ka nepalīdzēt nevar, un to saprot arī visi citi spēlētāji, kas sēž pie šī sarunu galda, bet tas ir diezgan tradicionāli, ka Eiropas Savienība patiesībā ļoti bieži uzņemas lielāko smagumu palīdzēšanas reizēs, un šoreiz arī ir tā, jā, tieši domājot par to, ka būs milzīgas bēgļu traumas un vispār atstāt šobrīd Afganistānu tādā milzīgā bedrē, kādā tā jau ir, protams, tāda demokrātiska un līdzietīgi domājoša sabiedrība vienkārši nedrīkst. Un tas praktiskais lēmums ir, ka jā, būs šī lielā nauda. Protams, tā nav uzreiz, tā nāk pakāpeniski. Tas arī pagaidām ir tāds teorētisks apvāks, bet, protams, praksē tas parādīsies pēc vairākiem mēnešiem un pat gadu laikā. Bet tas ir ANO organizācijas, kur šo naudu fiziski nogādās Afganistānā, jo Eiropas Savienība, kā tu jau sacīji, neatzīst. Talib režīmu tajā pašā laikā ir pateikuši, ka pilnīgi skaidrs ir, ka bez Taliban valdības jau faktiski šo naudu arī līdz tai zemē nogādāt nevarēs. Līdz ar to sadarbība kaut kādā veidā jau būs jāveido. Protams, politiski neatzīstot viņus kā īsteno šīs zemes valdību. Nu, tādā limbo situācijā šobrīd ir viss šī. Runājot vēl par atbalstu, Eiropas Savienības līderi ir tikušies kopīgā samitā ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski, vēlreiz apliecinot atbalstu Ukrainai. Pavisam īsi, kā tu varētu teikt, ar ko Ukraina var rēķināties? Ukraina šobrīd var rēķināties ar trīs nolīgumiem, kas ir parakstīti. Tie tādi vairāk, mēģinot Ukrainu pēc iespējas atkal vilkt tuvāk Eiropas Savienībai, tur ir par aviācijas sadarbības nolīgums, kas pavēr tādas iespējas uz drošāku lidojumu, teiksim, piedāvājumu un vairāk satiksmes starp Eiropas Savienību un Ukrainu. Tur ir arī tāds nolīgums par kultūras sadarbību un arī par pētniecību, kas Eiropas Savienība būtībā sniegs naudu Ukrainai, diezgan lielu naudu, lai attīstītu šīs jomas. Un tas ir tāds, jā, kā es jau sacīju, tāds atkal mēģinājums Ukrainu pietuvināt vēl vairāk Eiropas Savienībai. Protams, bija sarunas arī par enerģētikas drošību, par Krieviju. Ukrainas prezidents aicina Eiropas Savienību vēl stingrāk vērsties ar vēl stingrākām sankcijām, bet šobrīd tas viss ir tāds politiski tādā draudzības mērcē, protams, nesolot Ukrainā vēl arī neko konkrēti Eiropas Savienības virzienā, ko arī Ukraina tā kā ļoti grib un arī teikusi, ka tomēr grib kaut kādu skaidrību, kad mēs varētu potenciāli iestāties ar Eiropas Savienību. Jā, ņemot vērā sarežģīto situāciju ar enerģētiku, jaunas sankcijas pret Krieviju šobrīd arī ir ļoti tāds sensitīvs jautājums. Latvijā rīt vizītē ieradīsies Igaunijas jaunais prezidents Alars Karis. Interesanti, ka pirmajā vizītē dodas pie mums nevis kā tradicionāli, tas ir bijis uz Somiju. Piektdien premjerministra Kaja Kallasa un vispār piektdien un sestdien Nacionālajā bibliotēkā arī notiks šis starptautiskais forums, tradicionālais Rīgas konference. Pasaules līderi, viedokļu līderi piedalīsies arī šajā konferencē. Kas ir tas būtiskākais, kam tad šajās turpmākajās dienās pievērsīsim uzmanību? Jā, mums tiešām ir šodien viesu diena. Brauc visādi līderi, jā, abi gauņi. Mums tiešām ir Igaunijas diena, ceturtdien, tātad jā, rīt prezidents, piektdien premjerministre.
un vēl piektdien arī Rumānijas prezidents. Katrā ziņā, nu, tiksim, runājot par Igauniju, protams, tā ļoti ilgi gaidīta vizīte. Igaunijas prezidents mēģinās paspēt vienas dienas laikā būt gan Latvijā, gan Somijā, tā lai abas puses ir priecīgas un nelauž šo tradīciju. Te būs vairāk tāda arī sadarbības sarunas. Igaunijas premjerministre arī veltīs dienu piektdienā Latvijā, bet arī piedalīsies Rīgas konferencē. Un Rīgas konferencē ļoti daudz jautājumu. Tur būs, protams, pievērsīsies Baltijai, Baltijas drošībai, Krievija, Baltkrievija, īpaši nesenais stāsts ar bēgļu pieplūdumu un visas kopējā situācija Baltkrievijā pēc Lukašenko režīma nostiprināšanās un vēlēšanām. Jauns elements ir Afganistāna, kas arī ir ienākusi relatīvi nesen, varam teikt, dienas kārtībā. Ļoti daudz jautājumu kiberdrošību un, protams, redzēsim Rīgas konferencē gan klātienē, gan tiemžēl arī neklātienē daudz pazīstams viedokļu līderus un tā tiešām būs tāda divu dienu ļoti interesanta diskusija platforma. Nu, ko būs arī aktīvs darba cēliens pasaules panorāmai? O jā, un mēs būsim arī Rīgas konferencē noteikti ziņosim. Nu, ko, gaidīsim arī ziņas. Paldies arī par sarunu. Paldies. Paldies. Arī tā mēs runājamies ar mūsu kolēģi Inu.